Šovakar raidījumā atklāta Jēkabpils sporta halle. Jēkabpilī ne visi ievēro prasību par sejas masku lietošanu. Kur jēkabpilieši var likt rudenī sagrābtās lapas? Pēc 15. Oktobrī notika Jēkabpils sporta halles atklāšanas pasākums. Lai gan COVID-19 izplatības dēļ masveida atklāšana nevarēja notikt, vērienīgā sporta būve tika atklāta ar uzaicināto viesu piedalīšanos. Pasākumā piedalījās iekšlietu ministrs Sandis Ģirģens, Latvijas pašvaldības savienības priekšsēdētājs Gins Kaminskis, Latvijas hokeja un basketbola savienību priekšsēdētāji Aigars Kalvītis un Raimonds Vējonis, Latvijas kērlinga asociācijas ģenerālsekretārs Artis Zentelis, Latvijas sporta cīņas federācijas vadība, Halles būvnieks SIA LC būve vadība, Rodrigo Laviņa sporta studijas, basketbola kluba Jēkabpils un volejbola kluba Jēkabpils Lūši pārstāvji, daļslidošanas kluba pārstāve, apkārtējo novadu pašvaldību vadītāji, kā arī Jēkabpils pilsētas domes deputāti. Pēc svinīgajām uzrunām notika lentes griešana, savukārt pēc tam ekskursijā varēja iepazīt halles iekštelpas. Pilnu halles atklāšanas pasākuma un ekskursijas ierakstu skatieties portālā jakabpilslaiks.lv. Prasība par mutes un deguna aizsegu lietošanu sabiedriskajā transportā ir spēkā jau vairāk nekā nedēļu, bet Jēkabpilī joprojām ne visi pasažieri šo noteikumu ievēro. Braucot pilsētas 5. Maršruta autobusā var manīt vairākus cilvēkus bez aizsegtas mutes un deguna. Daži, pamanot video kameru, to centās slēpt, bet citi nekautrējās savu rīcību komentēt. Man maska jau sen ir nopirkta, bet es... Es nezinu, kāpēc es nepaņēmu viņu līdzi. Es tiešām mēs vienkārši samarūzējusies, ka ir, kā saka, bija, nu, ar veselību nav kārtībā. Es nepriecājos par to, ka Jānis Amatskas, tā nav joka lieta ar to slimību, pareizi. Tie pasažieri, kuri maskas valkā, pauž viedokli, ka prasības neievērotāji paši par sevi nerūpējas. Vienkārši viņa paši par sevi nerūpējas nemaz. Un nesargājās. Ja ir pateikts, ka jādara, tad jādara un viss. Nu, jāsargā citus un sevi. Vai jūs jūtaties komfortabli maskā? Brilles svīs tikai. Jā, tā jau. Kas? Ir pasažieri, kurus ļoti uztrauc tas, ka citi brauc bez sejas aizsega. Viņi pauž uzskatu, ka vajadzētu stingrāk kontrolēt to, kas notiek autobusos. Šausmas, kas tagad notiek. Ne? Varētu jau bišku. Biežāk te padzināt smūpus cilvēkus tos. Sabiedriskā transporta šoferiem ir tiesības neielaist pasažieri bez maskas, bet gadījumā, ja autobusā veidosies konflikts situācijas, var tikt izsaukta pašvaldības policija. Pašvaldības policijas pienākums ir risināt konflikts situācijas, kas rodas tas ir pasažieru starpā, vai arī tādā gadījumā, ja pasažieris nepilda kontrolieru vai vadītāju rīkojumus uzvilkt sejas maskas, teiksim tā, izsaukuma nav bijis, arī zinu, šodien noskaidroju arī valsts policija tieši par šādiem konflikts situācijām iesniegumi nav ienākuši. Teiksim tā, ir doma veikt tādas preventīvas pasākumus kopā ar autobusa darbiniekiem, autobusa parka darbiniekiem, tāpat kā iepriekšējās reizēs vienkārši izvēles kārtībā pārvaldīt transporta līdzekļus. Līdz ar COVID-19 izplatības pieaugumu iedzīvotājiem nepieciešama vēl lielāka pašdisciplīna un jābūt gataviem daudz biežāk sadzīvot ar sejas aizsegiem. Sejas maskas no 14. Oktobra ir obligāta prasība ne tikai sabiedriskajā transportā, bet arī daudzās citās publiskās vietās, piemēram, autoostās. Pirmajā dienā pēc jaunās prasības stāšanās spēkā Jēkabpils autoostā lielākā daļa apmeklētāju bija sejas maskās. Tomēr bija arī tādi, kuri prasību neievēroja. No šodienas vajag iekšā? Jūs nezinājāt? Nē. Kā jūs to vērtējat, to jauno prasību? Normāli. Sejas maska, vizieris vai vairogs no 14. Oktobra ir obligāta prasība arī tirdzniecības vietās, tostarp veikalos un pastā, dzelzceļa stacijās, tāpat arī reliģiskās darbības veikšanas vietās un kultūras iestādēs, tostarp arī bibliotēkās. Jēkabpils pilsētas bibliotēkā novērojam, ka lielākā daļa prasību ievēro. Ja vajag, tad vajag, tur nekā nevar darīt. Visi jau gribam izbēgt no tā vīrusa.
Tāds tāda neko no jaunasā ir. Ja jau visiem būs, tad jau drīzāk likvidēsim varbūt to vīrusu savu. Ņemot vairāk, ka sejas aizsegi tagad ir obligāta prasība ļoti daudzās iestādēs un pie katras no tām policistu nenoliksi, šo noteikumu kontrole ir objektu īpašnieku atbildība uzsver valsts policijā. Arī veselības ministrijā norāda, ka uzņēmējs, kura iestādē uzturas cilvēks bez deguna un mutes aizsaga, ir tiesīgs izraidīt personu no telpām. Ja uzņēmējs izvēlas tomēr šo klientu apkalpot, tā ir viņa paša atbildība. Vienlaikus jāuzsver, ka policija reaģēs uz izsaukumiem par epidemioloģisko drošības pasākumu neievērošanu un konflikta situācijām. Klāt lapkritis, un klāt arī laiks, kad daudziem iedzīvotājiem sākas cīņa ar rudens lapām. Arī Jēkabpilī daudzviet vērojama aktīva lapu grābšana. Teritoriju attīrīšana no rudens lapām ir ikdiena Jēkabpils pilsētas sētniekiem. Arī namu pārvaldes sētniece Ņina Taraškeviča ik rudeni šo darbu veic dienā. Spēka vajag daudz, bet Ņina strādā ar dzīves prieku. Katru dienu grabam un lasam, tāpēc, ka vēš puši lapas krīt katru dienu. Jūs zināt, cik jūs šādus maisus dienā savāca? Citu reizi 15, citu reizi 2, kā kuru dienu. Rudeni ļoti grūti, roka sāp, mugura sāp, mūsu visi sētnieki ļoti grūti. Sētnieku savāktās rudens lapas tiek nogādātas atkritumu poligonā dziļā vāda, bet ko ar lapām iesākt iedzīvotājiem, kuri tās sagrābj savos privātīpašumos? Viens no variantiem ir izmantot CIA Jēkabpils pakalpojumi piedāvāto iespēju saņemt bezmaksas maisu. Pēc maisa piepildīšanas jāpiesaka tā izvešana un uzņēmuma darbinieki lapas savāks un nogādās poligonā dziļā vāda. Tiesa, šobrīd gandrīz visi maisi jau izsniegti. Interese ir liela. Ar katru gadu interesi pieaug. Mēs šogad nodrošinām jau 4. Gadu šo te pakalpojumu. Un šogad mēs esam izsnieguši jau vairāk kā 250 maisus klientiem. Un tā arī līdz 1. Decembrim šī maisa paliek pie klientiem un šis pakalpojums tiek nodrošināts. Tā kā maisi drīzumā vairs nebūs pieejami, uzņēmums aicina iedzīvotājus, kuriem ir dārzi, lapas izmantot, lai veidotu kompostu. Savukārt tie, kuriem šādas iespējas nav, var paši nogādāt savāktās lapas atkritumu apsaimniekotājiem. Ir, protams, iespēja atvest pašiem šeit uz mūsu šķirošanas laukumu Zemgales ielā 24.1. Vai arī, ja ir kādam ir pašiem savi maisi, kuri ir atbilstoši un stipri līdzīgi šiem te Big Bag maisiem, kurus mēs izsniedzam, tad arī ir iespēja tādus izmantot un pieteikt pakalpojumu, zvanot mūsu atkrituma apsaimniekošanas speciālistei. Precizēšu, ja cilvēks pats atveda lapas uz šejieni Zemgales ielu, tas ir par maksu vai bezmaksas? Tas ir bezmaksas pakalpojums. Atgādinām, ka Jēkabpils pilsētā atbrīvoties no rudens lapām piešķiļot uguni nedrīkst. Koku lapu, zaru un citu bioloģisku atkritumu dedzināšanu pilsētas teritorijā ir aizliegta. Šoruden izbūvēts apgaismojums Jēkabpils pilsētas meža parka noasfaltētajā veloceliņā. Uzstādīti 25 apgaismas stabi ar LED gaismekļiem. Apgaismojums ierīkots noasfaltētā veloceliņa posmā no galvenās pludmales garaģu ūdenskrātuvi virzienā uz Viestura ielu, gandrīz līdz Viestura ielas un Neretas ielas krustojumam. Iedzīvotāji meža parka veloceliņu iecienījuši izmantot gan sportiskām aktivitātēm, gan pastaigām, un tagad to var darīt arī diennakts tumšajā laikā. Jēkabpils pilsētas pašvaldība izstudina ideju konkursu Viedi risinājumu Jēkabpils pilsētai. Dalībniekiem jāiesniedz priekšlikumi, kas ietver pasaulē aktuālus viedus risinājumus Jēkabpils pilsētai šādās kategorijās – administratīvā pārvalde, pilsētvide un energoresursi, izglītība, kultūrvide un sports, sociālā palīdzība, veselība un labklājība. Katrai kategorijai nepieciešams rast labāko risinājumu, kas rada jaunu pakalpojumu vai efektivizē jau esošu pakalpojumu iedzīvotājiem un ir videi draudzīgs. Ideju konkursam noteikts godalgu fonds 5000 eiro. Katras kategorijas labākais priekšlikums ir saņemt godalgu 1000 eiro apmērā. Pretendents var iesniegt vienu vai vairākus priekšlikumus vienā vai vairākās kategorijās.
Sīkāka informācija par konkursu pieejama elektroniski portālā jēkabpilslaiks.lv. Ja ir pienācis pasta sūtījums, bet kādu iemeslu dēļ persona nevēlas vai nevar apmeklēt pasta nodeļu, lai to saņemtu, ir alternatīva reģistrētu sūtījumu saņemšanai. Latvijas pasts iesaka šos sūtījumus pārvirzīt uz jebkuru no Latvijas pasta pakomātiem visā valstī, izmantojot uzņēmuma mobilo lietotni. Latvijas pasts nodrošina iespēju mobilajā lietotnē attālināti pārvirzīt jebkuru izsekojumu, ierakstītu vai apdrošinātu pasta sūtījumu uz kādu no uzņēmuma pakomātiem. Mobilā lietotne dod iespēju arī pieteikties pakalpojumam attālināti un pasta nodaļā ierasties tieši uz sava pakalpojuma saņemšanu. 16. oktobrī 2011. Jēkabpils tautas namā noritēs mazo vokālistu konkurss Cālis 2020. Konkurss notiek jau 29. reizi un tas tika pārcelts no pavasara uz rudeni. 16. oktobrī 2019. Salas kultūras namā būs skatāma Emīla Cīruļa izrāde Zvirbuļu karš, ko izpilda amatierteātris Ore.